Agrā rītā viesojāmies Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā, lai redzētu to, kā uzsāk darbu Voicesingers Džēza Meistarklašu festivāls. Nedēļas ietvaros gaidāmas gan lekcijas, gan praktiskās nodarbības, gan koncerti. Mēs esam diezgan kuplas pulks, gan profesionāļi, gan arī iesācēju grupā. Līdz ar to es ceru, ka arī šis meistarklašu cikls šogad Voicesingers festivālā paies progresīvi un cilvēki gribēs atgriezties vēl. Interesantais par šo gadu noteikti ir jāmin arī tas, ka mums pirmo gadu ir ārzemju studenti atbraukuši, tie veseli 4 studenti, kuri brauc uz Rīgu, lai piedzīvotu Voicesingers pie mums. Jā, būtībā meistarklašu un vispār festivāla pamatprincips, ko pats direktors Žegušs Kārnis vēlas ik gadu uzturēt, ka pedagogi mainās, respektīvi, ka nenotiek tāda savā mērā, netiek pieļauta rutīna darbā, un arī paši meistarklašu pedagogi, mūziķi katrā valstī satiek ar citiem cilvēkiem. Jautāju Sentai arī to, kā labāk sevi noskaņot nākot uz nodarbībām, kam būt gatavam. Šo meistarklašu pamatprincips ir sajust mūziku caur ķermeni, caur savu dabisko muzikālo izjūtu, harmonisko dzirdi un līdz ar to būt vienkārši ar atvērtu prātu, pievienoties un ļauties procesam, jo bieži vien meistarklasēs izspēlētie uzdevumi varbūt pat neērti ārpus komforta zonas, bet kā jau mēs zinām, vecs teiciens vēsta, ka tieši ārpus komforta zonas sāks mūsu izaugsmu, līdz ar to jābruņojas ar atvērtu prātu, labu noskaņojumu, un vēlmi papildināt zināšanas. Tā kā meistarklases Rīgā notiek jau trešo gadu, vēlējos uzrunāt arī tās dalībniekus. Kā tad viņi jūtās un ko sagaida? Man šajās meistarklasēs ir jau trešais gads. Man diemžēl, bet pirmais. Beidzot pirmais. Ko tu sagaidi? Es jau zinu, ko sagaidīs. Es vienmēr sagaidu attīstību un uzzināt kaut ko jaunu un iegūt jaunas kontaktus. Un tā, jā. Es sagaidu milzīgu dabu iedvesmas, kā tas ir bijis visus iepriekšējos gadus. Pēc tam ir vienkārši nenormāls uzrāviens, tā kā piektais ātrums visam. Meistarklašu programma piedāvā mentoru dažādību, kuri strādās gan ar vokālu, gan ar improvizācijas tehniku, gan arī ar ķermeņa valodu. Mūsu filmēšanas grupā izdodas satikt pirmās lekcijas mentoru Koko Žāvu. Ar nepacietību gaidu satikšanos ar mūziķiem, vokālistiem, lai varētu eksperimentēt un redzēt, kas var sanākt. Šodien mēs runāsim par improvizāciju, mums būs arī dažādas spēles, kuras vokālisti varēs kopīgi izpildīt. Mēs mēģināsim atrast katra intuīciju uz to, kā improvizēt kopā ar visiem, būt sazobē. Intuīcijas meklējuma iedvesmota arī es pievienojos pirmās nodarbības uzdevumam. Kopā ar vokālistiem mēģinam improvizēt attiecīgi mentoru prasībām. Vai man izdevās? Šis vēl ir atklāts jautājums. Lāsma Neulāne, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.